Darbi Šmerļa mežā notiek kopš decembra, bet pagājušās nedēļas nogalē sāka rūkt arī jaudīga tehnika, ko iedzīvotāji pamanīja uzreiz. Šķiet, izmanto brīdi, kamēr cilvēki vēl te nestaigā. Siltajā laikā šī ir daudz iecienīta pastaigu vieta, kas nu ir sagandēta. Tiek cirsti nevien krūmi, bet arī lielās priedes. Smagā tehnika ved ārā kokus. Redzējām, kā vāveres metās ārā no meža. Sijā Rīgas meži pārstāvi uzsver. Meža kopšana notiek atbilstoši apsaimniekošanas plānam, radīt labvēlīgas apstākļus pilsētnieku atpūtai. Lai mežs būtu pārredzams un ainaviski pievilcīgs, izzāģē krūmus un kokus. Retina arī priedes, lai tās savstarpēji nekonkurētu un īpaši palīdzētu vecākām priedēm augt vēl lielākām. Tas ir saistīts ar šo te nepieciešamību šim te mežam dot iespēju dabiski atjaunoties. Un tāpēc ir nepieciešams radīt vairāk brīvas vietas, vairāk gaismas un tiem kokiem būtu vairāk telpas augt, lai arī pēc 100 un 200 gadiem tas mežs vairāk un mazāk izskatītos līdzīgs kā šeit. Šmerļa mežs bija un būs, to par parku nepārveidos. Būs gan skrajākas, gan arī paliks nekoptākas vietas. Ir ņemts vērā, ko iedzīvotāji aptaujās teikuši, saka Rīgas meža pārstāvis. Lielākā daļa tādi, kuriem, tā teikt, ir svarīgi, ka viņiem ir atvērta telpa, viņi visi ir pārredzams un, tā teikt, nebaidās, ka aiz krūmiem slēpjas kāds burlaks, ja? Tad savukārt ir cilvēki, protams, kuriem, nu, arī patīk tas nosacīts, tas apēnotais krūmiem, tā teikt, aizaugušais taciņa, ja, pa kur viņš tur vai skrien vai iet. Par meža kopšanu bija trīs sabiedriskās apspriedes, diskusijas ar iedzīvotājiem, vides ekspertiem un nevalstisko organizāciju pārstāvjiem. Labi saprotam, ka uz šīm te sapulcēm vai sarunām visi noteikti nevar ierasties, tāpēc no efektīvākais veids, kā mēs uzskatām var informēt sabiedrību, ir tomēr ar fiziski izliktām zīmēm vai vides plakātiem, kurus mēs pirms darba uzsākšanas saulēcīgi izvietojām. Koku ciršana ir pabeigta. Tagad izved koku materiālus un sāk savākt zarus. Tas jāpabeidz līdz aprīļa vidum. Kad mežs būs sausāks, izlīdzinās rises un izbraukā tās vietas. Atpūtnieki ērtībām sakārtos celiņus, novietos soliņus un atsevišķās vietās arī galdus. Iepriekšējos gados šādi sakopts arī juglas un biķernieku mežs. Tuvākajos gados līdzīgi mežstrādes darbi varētu notikt vēl vairākās Rīgas vietās. Judita Čunka, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.